Re! Viss ēters ir te! Kad darbs ir uzgleznots un izstādīts, tad tā ir pagātne. Tas ir tas, kas ir dzīvots, kas ir bijis un vairāk nebūs. Vārdā mīla un dzīve, un tā ir arī tiešām kaislīga dzīves mīlestība. Gleznotāja Biruda Baumana bija apbrīnojama ar savu eleganto stāju līdz pat mūža nogalei. Viņas matu sakārtojums un spilgtais lūpkrāsas tons nemainīgi atgādināja par viņu sesiju. Glezniecības plastika bija viņas būtība, tāpat kā vēlme būt balerīnai. Gleznotājas Birudas Baumanas 100. Jubilejas izstāde Mīle un dzīve ir stāsts par viņu pašu. Kustība, ķermenis, deja, tā ir tāda vēl lielāka brīvība, kad arī tās ķermenis ir brīvs kustēties, jo arī glezniecība ir ārkārtīgi fizisks process. Pirmais dabas meitene, kas šūpojās šūpolē sarkanā klētiņā, tas ir no triptika Birutas Baumanas bērnība. Tas laimīgais laiks, protams, viņa to ir gleznojusi ar pieaugušu cilvēku tādu pilnu apziņu, un teiksim, to bērnību bija visgrūtāk uzgleznot. Nākamās tās pieaugušā dzīves smagums tur ir jūtams. Birutai Baumanai ir māja, darbnīca un negausīga kā ar gleznot dzīvi, un nevienu gleznu viņu no mājas nelaiž projām. Jāpasākļa spiež, tad glezno jaunu versiju. Cirks, ostas, gada tirgi un skatuves cilvēki ir viņas būtība. Elegantā Antra Lietskalniņa ar tīģeru blakus, Helena Romano un Ģirds Jakovļevs no Liljona. Piepulcējušies klāts ir Belševicis portrets, kas būs muzeja kolekcijā, un arī Lidija Freimana, Trīs graša operā, un Dženī un Mekijs Nazis, kas arī būs mūsu kolekcijā. Izstādē atklājums ir arī pašai kuratorei Ilzei Putniņai. Mazā skica bez paraksta. Tā ir meitene, gleznotāja iemīļotā modele Biruta Magone. Arī pārējie šīs sienas esošie darbi ir Birutas portreti. Meitene ar dzeltenajām kurpēm arī ir Biruta. Un viņa bija modelis mūrnieku studijā, un Biruta Baumana par viņu atsaucās kā par ārkārtīgi plastisku un tādu modeli, ko bija patīkami gleznot. Rudens noskaņa un dzīves pārdomas izskaņā arī ir izstādē. Darbu gleznot pieklusinātos krāstoņos. Viņas pašu portrets vientulība, ārkārtīgi lakonisks arī krāsās, varētu teikt, līdzīgi kā dzīves beigušās, tāpat arī šis darbs vientulība ir gandrīz monohroms, bet arī tur ir šis siltais cerību lodziņš, un tad arī pati Biruta Baumane ar tādu ar tas matu kuplums un lepnā stāja joprojām ir. Izstāde Mīle un dzīve Biruta Baumane aplūkoja Mākslas muzeja Baltajā zālē. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.